Tā. Oh, man šitā ir urmašīna, diezgan jaudīga, 710 vati, jāspēr urmašīna, kur jau es esmu vienreiz garantiju nesu, jo man bija patroni pēc. Tagad patroni ir vienkārši ir salūzus, bet pēc garantijas mēs vienkārši ar samanīt nevar. Es viņu arī te taisīšu, ar viņu taisīju tos lielos, nu, kas caurums 67 mm sienā betona, cūjot ne betona, bet noliekšā, un es viņu nodedzināju. Noteikti, un tam ir tik. Un es pat nezinu, vai tas šitā uglītes neskarās lāt, maz. Šitā uglītes maz neskarās lāt. Teikumu te ir. Teikumu te caurum. Taisnēs. Vien, kas tā ir. Pēkt arī? Kas te ir? Tā, man te āmurs ir tu vien. Kur man te āmurs? Āmurs pat nav. Labs kaidrs. Man šeit ir bordeks. Tā, tas tur projām. Tas nav vajadzīgs. Nauda ir nav vajadzīgs. Ok, mēs pastamies tā. Vispār neskarās. Nu, knap, nu. Pīdzot, šitā uglīte, kas man te ir. Jā, neskarās lāti. Uglītes jāmaina. Šitā uglīte normāli. Šitas ir vienkārši te. Man skatās, ka, nu, apdedis vienkārši ir, vienkārši vajadzēs ar smušu papīru. Nezinu, paņemt rokā un noslīpēt, vienkārši viņš ir rītīgi apdedis vienkārši. Regulātors arī vairs nestrādā, jo arī kaut ko nodeik, jā. Man vajadzīgi šitā, nu, te ir kā strādā, bet man vajadzētu patrādu dabūt nost. Es tagad domāju, kā viņi varētu dabūt patrādu nost. Tā, civilizēt, lai varētu to izmēm ārā. Te gultnes, neko kā varētu cilvēt dabūt nost patronu. Te skrūvus nekādas nav, un kā viņi dabūt nost, hreniozē. Tā, ko mēs te... Tā, ai, kur atslēga uzlika. Šeit uzlika atslēga, un te vajadzētu arī, te vajadzētu uzlika atslēgu. Paņemsim, mēs tur paņemsim, tur mēs visu izdarīsim. Jā, to mēs visu izdrīsim. Tā, kur mēs redzam? Paņemsim šito. Tā, to mēs pilkam. Pilksim šito, šito. Nu, iesiekšā. Mēģināsim atskrūvēt. Pastīsimies. Izbēd nupirkt jaunu patronu šitai. Nē, es priekš viņus jāstājas. Es par viņš strādā. Tās te ienotīri nost, nekā viņi nopirka par 10 vatiem, man kāds šito, vai par 12 vatiem. Vispār ļoti lēti, pat armašana bija ļoti lēti. Bet, nu, viņi vispār labi kalpoja, nekādu vainu. Ja būtu patroni, būtu normāli, tad būtu viss ok. Tā, mēs dabūsim tagad, iziesim ārā. Varēdzēt? Jā, varēdzēt. Tā, es ieskrūvēju. Kaut kur man bija gāzeslēgs. Tā. Tas bija, tu mani gāzi, kā es tu mani ir. Jā, tas atrod gāzi. Manā visā, visā kastī. O, ir tur. Viņam gāzi slēg. Mēģināsim dabūt nost, uz kur puses. Pētēji puksni radītāji virzītā laikam ieskalē. Tā. Tā. Jā, tu varu redzēt arī kaut kādā. Nē, nafīk, nē. Tā, tev laikam vajadzētu tomēr. Cita atslēgi jau tikšu. Tik vienkārši nebūs. Tik vienkārši nebūs. Tā ir kaut kāda. Tā ir 15. 19. O! 19 atslēga, mēs teņot. Tā, labi ir. Darīsim šitā. Tā, mēs darīsim šitā.
Viņš kaut kādīgi piturēt. Tā. Tā, viņam pretējā virzienā. Labi, mēs mēģināsim pretējā virzienā. Tā, nē, tas kaut kas, nē, tas nav ritīgi. Nē, tā ir, ko es dzelzi pēc dzelzi. Nē, tas nepreiz, kaut ko nepreiz dar. Šitos nepreiz dar. Īstenībā tā. Nē, bišķi savādāk tas jādara. Ko varētu izdomāt? Es šito, nu, es ko tik pirmīt darīju, tagad tas bija galīgi garā. Viss, ko gadarīju. Šis kopā nav redzēts. Es pārskatījos. Domāju, ka šitas ir redzēts, šis nāk nost. Nē, šis viss vien kopā. Un tas vienkārši ir uz vītnīgi kaut kādu uzkrūvēts virsū. Jā. Tas nozīmē to, ka viņi vajag ielikt iekšā. Te, kaut kur. Spīlīti. Tik liela man spīlīti. Jā, tas viļa. Man nav liela spīlīti, nav. Jā, tas liela spīlīti. Kurā var šito zubat ielikt iekšā? Šito zubat. Man neiesikt iekšā. Točs neiesikt iekšā. Man neiesikt. Nāks no ustiņš. Tik gašiņš man nav. Ā, nē. Ir tikšu. Ā! Super! Tā, tagad... Es nenolaušu to visu pasākumu. Es nezinu, kur pusi, kad cietais tā. Viņš skrūvējās iekšā. Tā, viņš skrūvējās. Tā, virsū, pagaidu, nu, un kur man te ir? Sprāks cūkdiesnes jāpaņem. Ai, blīn, kā viņas nosas, pat nezinu. Vispār jau vajadzētu meistriem to visu nest, kas, nu, kas ārā, dārā. Es šitā esmu vispār nest vien, es parasti noņemis es nost. Kur man te, ā, paņemsim, parāk. Reku, man ir paraugs. Reku, paraugs ir. Reku, nu, tas ir, kur SD uzlikt virsū, perfekti. Tā, viņi, lai uzskrūvētu, nuskrūvētu nos, vai uz to pusi skrūvētu, vai? Uz to pusi skrūvētu, vai? Tas skrūvējas virsū, un to pusi skrūvētu vaļā. Šitā jāskrūvē vaļā. Mēģinam. Ah, atskrūvējās. Es malacis. Tā, super. Atskrūvējās. Tā. Nu šitā patroni iet virsū. Super. Vienkārši super. Man pat patroni. Šitā patroni maksā 3,40 €. 3,40 €. Dišovka. Var vienkārši uzlikt tiešām 3,40, jā. Normāli patroni. Es nezinu, cik normāli, bet nu pa 3,40 man nav žēl. Viņa saplīst var numanīt citu. Super. Kur arī skrūva, ka galā ir? Skrūva man uz otru pusi vienkārši. Te mazāk skrūvīti ir. Te mazāk, te var cits skrūvīti skrūvēt. Man te skrūvītis bija kaut kur. Man bija vesel kaut skrūvītis, te bija kaut kur. Jā, bet es viņus esmu pazaudījis. Nē, man bija Viņš ir. Šitās viss liels ir, bet nu vienāk, tā. Tās viss labējās. Jā, tās ir nogniedries. Tās viss labējās un tās ir nogniedries. Tā, es viss noskrūvēju. Viss noskrūvēju. Šitā. Šitā, nu tā. Abies šito pašu. Tas tāds pat tiknē. Tā. Skrūvējās virsū. Pūstiņ rādītie virzienā. Un
pretēji pusi viņa iet nost. Tas saucās labā vītne. Kāpēc labā vītne? Šitie labi, saucās labā vītne, jo griežās pusi var izzināt, tas labā vītne. Ja griežās virsū otrā, tad tā ir griezā vītne. Šitie labā vītne, un griežās virsū, pulksiņi radītē virzienā. Nu super, ar to arī viss apsveicu. Un šito mēs notīrīsim, viņa smuglītes nomainīt. Izstāsts, ka viņš nav sadedis, tas motors. Nav nokopējis. Es domāju, ka viņš sadedis tam līdzīgi. Mēģināsim viņu sataisīt. Varbūt arī regulātoru mēģināsim sataisīt. Tad man tas regulātors vairs nestrādā. Nestrādā vairāk, viņš pilni jaudu. Es pats uz slēdzi pilni jaudu gāju. Tā kā, nu, redzēsim. Pastīsimies, kas tur ir. Nu, šajā ir vienkārši ļoti īsa grafīta automašīnā. Nu, pirmkārt viņa īsa, ka viņa jau ir riktīgi nodeguši bija. Nu, viņa vienkārši apstājās, nestrādāja vairāk. Tāpēc es nopiku perfekti, nopiku. Protams, šitā, nu, diezgan labi man preferēja un tam līdzīgi. Tā kā, kad izņēma ārā, šis būs viss jāiztīra. Izmēlēt, ka tā uglīte varēja būt garā, bet, nu, laikam vietas viņai nav. Lai garāk uztaisīt, nu, fiziski, ka šī garāk ilgt nevar. Bet, nu, liekamies, varbūt no šitās pašas nogriezīsies, kur te man ir pakām. Un te gabals liels, šitā mēs izgriezīsim, vai es paņemšu līdzā, varbūt ir nopīgi gatavs tāds izmēra. Lai man te nav jāmucās. Jo redziet, te pat visi, tas vats ir. Pat vats ir apdedzis, iedomājieties, pat vats, var vats ir melns, vienkārši tur krāsa izmainīs. Tā, mēs, kur mums tas vadiņš palika? Eki vadiņš. Man vienkārši vajadzēs. Vai. Mēs šitā patās sīkēs. Tad ir. Viņš bija rītīgi apteicis vienkārši. Noslīpējam. Tā, kas tur ir nekas, tie pat tie apdedzis, iekšpusē apdedzis ir. Slikts varjā. Jā, sadēzīs. Viss. Tā, pazīmēs. Lāk. Nu, smuki nekādu vainu. Tā, jāpasās šis regulators. Un kā viņu varētu sataisīt. Jāpasās schēmiņu internetā, un tad jāmēģina sataisīt. Tā, viens esmu vilicikšā. Viens jau ir vilicikšā, te viens.
otru tājas. Otru. Tā, un pīcpā viņš ir, tā, un pīcpā viņš ir, nu, divi, bišķi varētu pat divreiz garāks. Nu, divreiz garāks, jā, divreiz garāks. Un bīzums tas pats nāc. Kaut kādu milimetrus. Nē, bet milimetru desmit dar. Kantīti bišķi nolaižam. Neietikšu. Tev uz acis skatāmies, lai taisni ir. Iztās, ka taisni ir. Tev uz acis. Tā, neietikšu. Sāks, tur bija nav tik asa. Būs pa daudz, sagad. Būs pa daudz. Ā, nu. Es rūstu te pusē. Te. Šķīp tikai no tiekajos. Tas gan. Tā, lai viņš neiesprūst, viņam ieziet cauri. Sprūst. Sprūst. Tā, kas mums te ir. Iziet cauri te. Nu, šī kila kaut kādīgi. Nu, labi, kantīts nenolaišu. Ok, tās lielākas kantīts nenolaišu. Tagad iesīkšu. Ā, tagad iet forši cauri. Tā, labi. Tā. Tā kā mēs viņš tur laižam te. Mēs šito, ā, mēs tur nelaižam. Kaši ņemam šitās atspēr tikai. Atspēr ņemam. Atspēr virsū. Un šeit vienkārši aptinam apkārt. Es neko diktu negudrošu. Tā. Nu tā, un viņš tā, slīpums, kontakts būs, tev viss piespiest, atspēr piespiedīs, kontakts viss, ka tā ir, redzēt kaut ko, var atsākt, jā. Tā mēs šitie liekam iekšu, ļoti prasti īstenībā, un tev ir tas plasmas viņš nokļus. Tās plasmas išņem. Nu, ietvirs. Oh, ietvirs. Ok. Un jā, pabīdām viņš tad. Un te viņš ietiekšu. Te viņš ietiekšu. Ok. Viss. Te viņš ir. Tagad man ir jāizdomā, kā tas vads smukāk viņš jau šalaist, lai viņi tur kā viņi te pārlaiduši, saspīst, tā vada viss ir. Kā viņi te nākuši, kas te pusē ir jocīgi. Tiešām te vada bija viss piespīst. Es tā nepasatījos. Tā, tas ir, kad nesatošu, tas ir apakšā. Kā vajadzētu piestākt, pasīties, es tavu strādā. Es tā vērts man tālāk taisīt. Mēs tagad šitā paņemsim, šitā pašā konfigurācijā. Viņš baigi ātri izīsies. Šitam vienā ātrim regulācija. Tā, vajadzētu, labi. Šito liekam te iekšā. Tā, lai te ir. Šito mēs lēžam. Lēžam. Te iekšā. Te.
te, iekšā te. Tā, šeit varētu, nezinu, te vietas maz nav īsti īpaši, te kaut kur tā, te vietas nav, kā viņi te, ā, varbūt otrādi apgriezt, nē, tu būs vārdi tālākies, par to augšiet, varētu apgriezt otrādi, tā apgriezt otrādi. Nesapratu, šito te šis iet pa augšu iet, ok, labi, tas tur ir. Rīdams, tas lai tur iet, tad lai viņš ir, ok. Šitas rīdams te nav saprotams, kā viņi te izdomājuši, kā viņi te viss samuļļāt, samuhļīts. Te viens vats tā iet varētu, jā, šis vats varētu tā iet, bet viņš jau ķerās. Nē, kā nē, varētu laist ar tā. Bet, nu, šitas ir jocīgi izstāst. Te vien tā laist, izstāst jocīgi. Traucējies, nu, traucē viņš tur. Abūt netraucēs, varbūt tur pusē tur. Tā, šito mēs liekam te, viss ir. Nu, uzliekam virsū, pastīsimies. Tā. Jā, te viss vārda nāk ārā. Te pīspies nevarēs. Kā viņš tur ir? Ā, viņš ir tik kaut kur pa šo pusi, visi tie vadi ir. Tie vadi visi pa šo pusi, te. Šitā. Šitā viņa ir. Tā viņa ir, šitā. Šitā viņa ir. Tā. Tagad. Ok. Tā. Labi, bišķi pieskrūvēsim tā, kas mēs mums skrūvēsi. Tā, tā, tā. Tā mēs skrūvē. Apiņas mazā skrūvēsīt. Tā, daži skrūvus izskrūvēsim. Tā, kur ir tā, kur vajadzīgi ir. Kur ir. Redzēt viss. Labi, bišķi ķerstēs. Zūms atpakaļ. Tā skrūvēm vēl uz galam. Tā, pēc pārbaudes derēs. Viss neskrūvēšu. Tā, pēc pārbaudes derēs. Tā. Varbūt būs izvienējums. Un paliks tā. Vai tu atpakaļ paļā galvi. Galvi neatskrūvēļā. Tā, tu jā, tu skrūvēt. Labi, ir. Tāpēc te skrūvē. Labi. Urmašīna strādā. Nu, jocīgi es tur. Nekāda regulācija nav. Redziet, nekāda regulācija. Es pilikšu regulāciju. Lēna, lēna. Ā, neies nekāda regulācija. Šitā regulācija jāstājas vēl. Nu, revers iet, bet nu, viņš iet ļoti strauji. Tas šitas ir slēdīts ar saplīsts. Labi, nu, urmašīna sataisīt. Tad jocīgi jau izstāstā sataisīt urmašīnu, bet nu, ko darīs? Tāda ir lieta, tā tas ir. Reku redzēt, ka oglīts jau ir nodalūšs. Jo, nu, šitā oglīta vēl deg, bet, nu, te, ko man laikam kaut kāds tirnums te uziet uz īso. Un, jo šitas, kas kolektors, te ir ritīgi sakarsts. Ritīgi nokarsts ir. Tā kā es būtu pečkā ielicis, nu, vismaz, nu,
Tagad tikai 80 grādi, nu, man tagad netieši pirksts, bet, nu, ar tikai pirksts nevarētu klāt. Īstenībā šitas visu huiņā, ko es taisīju. Es prātīšu izņemsim ārā. Ko mums te ir? Ko mums te ir? Ah, to griezīts, ne? Te mēs... Ne, varu pamēģināt vēl bišķi, bet īstenībā, cik tur ir, nezinu. Es uzskatu, ka tas viss ir fuflo, ko mums te ir. Ļoti dzirksteļo iekšā, tas ir, nu, tas ir beigts, tas kolektors, viņš ir tiek karst, un nekas te labs nebūs, īstenībā, jo tas pasaukums viss nodegs. Es gribētu šito izmēģināšu, šito motoru izmēģināšu uz vai vispār strādā urmašīnu uz līdzspiegumu. Pamēģināšu uz līdzspiegumu uzlikt. Vai šitā kolektora motors strādā uz līdzspiegumu. Vai to es izmēģināšu. Te ir, te viņi pieliekās, piespiežot, bet nu, norauts viss. Grūži visādi bija nāc ārā. Ā, te jau varu tāpēc, ka nolauz. Bet, nu, viss jāpastrādā, tā jau redzēs, kas būs. Vispār viņš bija, nu, tā. Šis jāizār, šis man, šis sverķis jāizār, jāpastāstu, kāpēc neregulējās. Un toreiz izdarīšu, to es mēģināšu izdarīt. Pastīšu uzīmēšu schēmu, kā viņš savienots, nu tagad uzīmēšu schēmu, kā savienots, lai pēc tam nebūtu brīdi nekādi. Un mēģināšu viņu sataisīt, jo viņš neregulējās, nu jāpastās, kas pa vājiņu tur ir, vai ne tiristors, caursists vienkārši ir, vai, nu notiek, ka tiristors caursists uz visu iet, jo, ja tā urmašina būtu tā, ka viņa varētu regulēt, nu, lēns startējās, jā, gadīties, ka viņa tā urmašīna strādātu labi, tā kā viņa baigais uzrāviens viņam stingrs, jā, viņš, nu, viņš dedzina visu kopā. Labi, ar to bēgšu.